Ar spēles rezultātu 81-61 un Madoniešu uzvaru pār Liepājas komandu aizvadītajā nedēļā Madonas pilsētas sporta centrā beidzās jauniešu komandas U17 pirmās divīzijas spēle basketbolā. Pirmā divīzija nozīmē tur, kur spēlē labākās Latvijas komandas. Madonā ir pirmajā divīzijā tikai viena komanda. Šis ir tāds vecums, kurā jau pietiekoši daudz sportisti ir jau atraduši savu vietu. Spēlē labos klubos, spēlē labu basketbolu, bet sportot jau vajag un ar to mēs arī pamatā nodarbojamies. Mēs viņiem dodam to iespēju, katram ir savs sagatavotības līmenis, tāpēc viņi piedalās jaunības basketbola līgā, spēlē Kurzemē, spēlē Vidzemē, Latgolē, visur. Lai arī spēle beidzās ar Madoniešu uzvaru, komandas un trenera vērtējums ir paškritisks. Prieks par to, ko vinnēja, bet šī komanda pašlaik Liepājā atrodas priekšpēdējā vietā. Mēs it kā tā tēmējam uz četrnieku, piecinieku kaut kur augšā tikt, bet nu, izskatās būs grūti. Parasti spēles ir rīta pusē, varbūt arī nepierasti bija tas, ka šoreiz bija puspiecos. Mēs varbūt neesam tik priecīgi, jo mēs varējām daudz labāk. Nebija īsti mūsu labākā spēle. Vajadzēja vairāk cīnīties un būt daudz labāks rezultāts. Pagājušajā gadā Madonas komanda izcīnīja 7. Vietu gan regulārajā čempionātā, gan finālturnīrā. Šogad tiek uzstādīti augstāki mērķi. Šai komandai ir tas piecinieks labs, ir divi garie tur un mazie ir aktīvi, labi un ļoti labs saspēles vadītājs. Un ir divi izlases kandidāti no šīs komandas, kas ir izlasē kandidējuši. Pagājušajā gadā bijām 7. Latvijā, un šogad sešniekā vismaz jātiek. Lai sasniegtu vēlamo rezultātu, puišiem jāprot saskaņot gan mācības skolā, gan aktivitātes ārpus stundu laikā un regulārie treniņi. Ikdienā tas nav nemaz tik vienkārši. Basketbols ir, tā kā puiši teica, basketbols forši, bet basketbols laikam ir grūtāks nekā viss cits sporta veids. Un vispār ir fantastiski maz bērni nāk uz basketbolu, un viņi nesaprot, ka tajā basketbolā ir, nu, ir baigi, nu, smaga spēle. Apsveicamākā lieta jau ir tā, ka jaunieši atrod savu vietu sporta zālē, nevis kaut kur citu. Mūsdienās tomēr to kārdinājumu ir vairāk nekā paši svīst gribētāji. Lai arī ikdienā jāiegulda gan ar sūrs trenera darbs un puišiem nepieciešama gan fiziskā sagatavotība, gan neatlaidība un uzņēmīgums, spēlēs un treniņos gūtais ir paliekoša vērtība. Jāiet, jācīnās, jāpliecina sev, jo dzīve nebeigsies ar kādām sporta skolas gaita beigām. Jā. Cīņa notiek tāpatās pēc sporta skolas pieaugušajā dzīvē par darbu, par samaksu, par visu. Tā ir cīņa. Un zināmā mērā šeit uz laukumu jau būs kaut kāds pirmās iemaņas apgūts. Pēc pirmā apļa 10 spēlē Madoniešu kontā 2 zaudes un 8 uzvaras. Vēlot Madoniešiem veiksmīgus rezultātus arī turpmāk, aicinām apmeklēt spēles un atbalstīt komandu klātienē.